Мадійського бурбульшоу. Svētdienas rītā, bet nu patiesībā nav rīts, gan ir pusi 12. Mums ir tāds ļoti mierīgs rīta starts, nu kā mierīgs. Es sāku taisīt garderobas revīzijas, ļoti apmierināti, es jau lielo skapi es jau pabeidzu, tur jau ir kārtība, tur jau ir vieta atbrīvojusies. Es gaidu savus online shoppingus no Zāras un H&M, bet nu vēl man ir jāsakārto atvilknes. Sava atvilkne noteikti jāsakārto, jo tur ir tāds badeks, ka tur vairs tā atvilkne gandrīz netaisās ciet, viņa nevar neatvērt, neaizvērt. Tāpēc tas man vēl ir palicis, bet to es domāju, es darīšu nākamnedēļ. Lai gan nākamā nedēļa izskatās, ka man ir tik saspringta, ka to būs jāstāj uz aiznākamo nedēļu. Un jā, paēdām brokastis, es uztaisīju vīram un Markusam brokastis, pēc tam uztaisīju skāpja revīziju, pēc tam uztaisīju sev brokastis, un tagad es mierīgi gribu padzert kafiju, skatos Super Ringo, un man ir plāns saplānot nākamo nedēļu, jo es to neizdarīju, es bieži vien tagad pēdējā laikā to daru piekdien, bet šoreiz man kaut kā piekdien negribējās, tāpēc, ka vienkārši piekdien bija drausmīga darba diena, kā jau es to teicu. Bet jā, un pēc tam ir plāns vēl piekārtot dzīvokli, tā ir klasika, un pēc tam taisīties, jo pulkstens divos mēs dodamies uz maģisko burbuļšovu VF kultūras pilī, par ko esmu ļoti excited, es ceru, ka Markusam ļoti patiks. Īsnībā jāpastās, cik ilgi tas pasākums notiek, ja, nu, es domāju, ka nezinu, cik ir. Mēs neesam īstenībā bijuši tādos pasākumos kopā ar Markus Insanu, cik ilgi viņam varēs noturēt uzmanību. Izrādes ilgums 1 stunda un 30 minūtes. Man liekas, ka principā tas ir ļoti, ļoti forši. Maģisko burbuļu, Maģisko burbuļu tīku izrāde. Burbuļu iluziono. Ja es vēl varētu šodien parunāt, burbuļu iluzionists, UV neona fotoistaba, dūmu triki un specifekti lāzašos balīta burbuļos. Burbuļu animatori ar muzikālo priekšnesumu. Tu par mani smējies? Tā kā jā, pasākums notiek Rīgā VF kultūras pilī. Šodien ir divi pasākumi, ir divos un pus piecos, bet
ņemiet vērā to, ka būs vēl šīs pasākums arī Jelgavas kultūras namā 15. oktobrī. Tā kā es noteikti pēc tam ziņošu, vai man patika vai nē. Tā kā jums pēc tam būs iespēja varbūt doties uz Jelgavu. Tā kā jādzeršu savu kafiju, izbaudīšu svētdienas rītu un tad jau dosimies uz šovu. Nu tā, esmu sataisījusies, lai dotos uz maģisko burbuļu šovu, izvēlējos tādu. Manuprāt, svētdienai ļoti piemērotu outfitu. Botiņas ir no H&M, džinsis ir Zara, baltais krekliņš ir Zara, kaklarota mango un šī te adītā jaka no Meša, par ko mums ir ļoti liels prieks, jo viņi bija diezgan ilgu laiku pazuduši, bet tagad viņi ir atpakaļ un atkal sāk klikt preces. Tā kā jā, tas bija viens no maniem mīļākajiem šaurumiem un es biju ļoti bēdīgi, ka viņi vairs neko nepārdeva. Tā kā jā, bet man, es jau gandrīz šo jaku, gandrīz es jau viņu pārdevu, bet beigās es domāju, ka nē, es tomēr pavēģināšu viņu uzvilkt. Manuprāt, tīri smuka, tā kā iešu ģērt Markusu un modināt vīru, jo viņš ir atkal aizmicis. Godīgi sakot, es pati arī gandrīz aizmigu un labi, ka es tomēr pamodos, jo es nebiju uzlabusi modinātāji un, ja es nebūtu piecēlusies, man liekas, mēs būtu nogulējuši, tā kā dodamies uz šovu. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me. For I pass out, I'm too lonely to be done in my drink at this pace. To be someone else, I would. And like all of you, I know that I'm obvious, fuck it, I made this way. But why didn't I stay when I had the chance? Maybe it will pass by, someone save me. For I pass out, I'm too lonely to be done in my drink at this pace. Mājās ir 6 vakarā, ko es varu teikt par maģisko burbuļšovu. Principā bija forši, es noteikti iesaku, vienīgais mēs nenosēdējām līdz galam viena vienīga iemesla dēļ, tāpēc, ka Markus man aizmiga. Un tāpēc mēs izdomājam, kāda jēga mums sēdēt līdz galam, ja Markus guļ. Vai es iesaku šo šovu? Jā, es noteikti iesaku, tikai es nezinu, par cik Markus bija pirmo reizi tādā pasākumā. Viņa uzmanību vēl nevarēja noturēt visu izrādes laiku. Ja es rīkotu, es laikam taisītu visu vienā cēlienā, jo tieši tas, kad bija pārtraukums pa vidu, tas visu nedaudz nojauc un Markus vispār negribēja iet atpakaļ. Mēs tur gājām iekšā, ārā, beigās viņš izdomāja, ka nē, ka viņš negrib. Ka viņš tomēr palikt, kā rezultātā viņš aizmiga. Un jā, tāpēc mēs
piecēlāmies un aizgāja prom, jo kāda jēga mums sēdēt, ja mūsu bērns guļ. Plus, otrais cēliens sākās, es pat teiktu, ar nelielu bardaku, jo varēja iesaistīties visi bērni šajā te burbuļu šovā. Un līdz ar to, jā, tur bija diezgan liels bardiks, bet nu es saprotu, tas ir bērnu pasākums un bērniem bija forši. Ko es varu ieteikt no savas puses, ja jūs plānojat doties uz turieni 15. oktobrī, kad šis šovs būs Jelgavā, es ieteiktu pirkt biļetes pirmajā rindā, tādā veidā ir lielāka iespējamība, ka jūsu bērns tiks uz skatuves. Vēl ko es jau pateikt, viņi pūš diezgan daudz pūš dūmus un man tas teorētiski netraucēja, bet es būtu gribējusi, lai šo tad dūmu ir mazāk, bet labi, tas ir tīri mans subjektīvais viedoklis, es pieņemu, ka ja Markusam netraucēja, tad es domāju, ka arī bērnam netraucētu, vienīgais tas, ka ja jums pieņemsim ir kaut kādas problēmas ar elpceļiem, tas būtu jāņem vērā. Bet jā, kopumā labs pasākums, bet nu jā, mēs aizgājam prom ātrāk, jo Markus vienkārši aizmīk, mēs aizbraucām, ieskrējām pāris veiklos, vīrs sev atrada ļoti, ļoti skaistu ziemas rudens. Es varētu teikt, ka tā ir rudens jaka, Peek & Cloppenburg tāda ļoti, ļoti skaista. Un jā, kur mēs vēl bijām? Un jā, un tad mēs aizbraucām mājas. Tāds bija mūsu svētdienas pasākums, bija forši. Es pieņemu, ka ja man likās pat interesanti, tad mazajiem vispār likās. Nu, Markusiņām patika. Un tagad es taisīšu vakariņas, es taisīšu to pašu pastu, ko es taisīju vakar. Es nezinu, vai priekš jums tas ir tas pats vlogs, vai iepriekšējais vlogs, bet jā, visiem ļoti, ļoti, ļoti iegaršojās. Un es arī uztaisīšu vairāk, lai man rīt ir ņemt ko līdzi, lai man ir ko rīt līdzi ņemt uz darbu. Tā kā jā, un mana roka izskatās vienkārši krimināli, bet var redzēt, ka es esmu kritusi un atsitus roku pret trepēm, jo man ir šeit pušums un šeit pušums. Diezgan drastiski. Vakar es uzdevu, man parasti ir tradīcija uzdot Instagramā, lai cilvēki man uzdot jautājumus, ja viņiem kaut kas interesē. Un man viena meitene ieteica tostermaizes cept, nevis vienkārši šajā te tosterī vai panīnī cepējā, bet tostermaizi ielikt cepam papīrā un tad cept šo te tostermaizi. Un es jums saku, tas strādā un šmuce vispār nebija. Vienīgais tas, ka sirs ļoti traki īsta kārā, bet nu tas ir mazākais. Tā kā jā, nebija par to iedomājusies. Es ieliku arī šo te lifehaku ieliku Instagramā un pateicu, ka viņš strādā un ka tas ir ģeniāli. Un man tikko saplīsa mans IKEA dēlīts. Lai gan agrāk man viņi plīsa, tāpēc, kad es viņu sliku trauku mazgājumā mašīnā, tagad es neliku vienalga, viņš ir uz pusē. Nu, es jau noteikti nelīmēšu viņu kopā, bet jā, būs jādodās uz IKEA. Es tam citu IKEA neesmu bijusi gadu, pusgadu. Jā, dosimies drīzumā uz IKEA.
7 no rīta. Es taisos uz darbu, bet es jūtos kā samīdzīts autobus, tāpēc, kad es vakar strādāju līdz 12. naktī, un man ļoti, nu es neesmu vairs, vakara cilvēks, man ir jāiet gulēt 10. maksimums pus 11, lai es nākamajā rītā jūstos normāli, bet es jūtos ļoti samīcīti. Bet nu labi, neko darīt. Kas jādara, jādara. Bet jā, paralēli tam, ka es vakar strādāju, skatījos šovu Dejo ar zvaigzi. Nu, es teikšu, es neredzēju visu, bet es redzēju daļu noteikti. Un man jāsaka, labi, es esmu sporta Deju pasaulē pilnīgi nula. Lai gan, starp citu, es pirmajā, nē, bērndārs es nodarbojos ar sporta Dejām. Un man diezgan labi gāja. Un tad man, ja es pareizi atceros, mamma gan jau, ka man izlabos, man piedāvāja iet uz sporta Dejām. Bet es atteicos, jo es nodarbojos ar dēslidošanu. Bet jā, es nepazinu nevienu žūrijas locekli. Kas jā, man likās tā kā jau mīnus, jo parasti, protams, vissvarīgākais ir šovs, bet ļoti svarīga ir arī žūrija. Žūrija vienmēr piedod to odziņu. Man, piemēram, ļoti patīk žūrija Balss maskā. Savukārt te, es nezinu, vai šīta žūrija, kas ir izvēlēta, spēju piedot to odziņu, bet es saku, labi, tas bija pirmais šovs un pirmā tiešraide, un es šos te cilvēkus nepazīstu, varbūt kaut kas mainīsies, bet jā, tāds mans subjektīvais iedoklis, kas attiecās uz dalībniekiem. Es daļu pat nepazinu. Es esmu vienīgā, kas daļu nepazinu. Savukārt no tiem, kurus es pazīstu, dažiem no viņiem es seko Instagramā. Mani favorīti vakar bija kašers. Tāpēc jums pateikšu kašers noteikti. Madara Palamēka ļoti patika, kā viņa nodejo. Ņemot vērā to, ka viņa ir garāka par partneri, viņa ļoti labi tika galā ar šo te augumu starpību. Vēl man patika Agnese Ozoliņa un Mārcis Auziņš. Tie bija mani tādi 4 favorīti, bet es saku, es te tā, ka man bija jāstrādā, es tā kā arī, es arī neredzēju, piemēram, Aminatu, ko es ļoti gribēju redzēt, neredzēju Rolandu Čai, ko man ļoti gribējās redzēt, tāpēc jā. Un diemžēl, es nākamnedēļ noteikti daļu no šova atkal neredzēšu, jo es būšu prom, bet par to es neko nestāstīšu, jo pienāks laiks un jūs visu uzzināsiet. Tā kā jā, bet kopumā bija interesanti paskatīties šovu, bet nu jau atkal, es nevarēju līdz galam iedziļināties, jo vienkārši man bija jāstrādā, jāsmērē ekstra bies kosmētikas slānis, lai paslēptu manus maisiņus. Jā, es jau biju aizmirsusi, ka rudens mediju aģentūrās ir vienkārši nu tik aktīvs laiks, jo pagājušajā gadā es sāku strādāt jūlijā, un jā, man tas viss jau ir salīdzinoši jauns, un es netiku iesaistīta tik daudzos projektos, un es esmu apņēmusies, jā, es atvainojos, kad pagājušajā nedēļ nebija 4 video, bet tikai 3, kas, manuprāt, arī ir, ar pats man tā roka tik briesmīgi.
bet tikai 3 video šonedēļ, noteikti nebūs 4 video, un es nezinu, vai es varēšu uztaisīt 3 video. Bet jā, es esmu apņēmusies, ka vienmēr vairāk nekā es varu izdarīt, bet nu, tāda ir mana būtība. Tā kā jā, es vienkārši gribēju pabeigt šo te svētdienas vlogu, gribēju to jau vakar izdarīt, bet nu, mājās visi gulēja un es negribēju trokšņot. Savukārt šodien 7 no rīta mēs visi esam pamodušies, Markusiņš, nu, ja neskaita Markusiņu, viņš vēl man čuč. Tā kā, jā, taisīsimies uz darbu. Paldies cilvēkam, kurš izdomāja tonālo krēmu. Es reiz izskatos pēc cilvēka. Un jā, šorīt es cēlos 6, ne 5, pirmkārt. Es gribēju, lai man ir, lai sanāk vismaz 6 stundas miega, lai gan es pamodos bez 10-6 bez modinātāja, kas man vispār bija pārsteigums. Un, protams, arī dēļ tā, kad es piekdienu nokritu, man kāja sāp ļoti, un es saprotu, ka tagad trenēties. Nu, tas ir sliktāk, es ko varu darīt. Un viss tulbākais ir tas, ka man šīta kāja jau gāja reāli. Jau sāpēja, praktiski nesāpēja. Bet nu labi, ko darītu? Tāda ir dzīve. Jā, mani mīļie, paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatījāties šo svētdienas vlogu un tiekamies jau varbūt sestdien, varbūt otrdien nākam. Tā kā, atā!